Liekas nesen, bet nu jau vairāk kā gadu Jaunpilī durvis atvērtas jaunām klientu apkalpošanas centra telpām. Apmeklētājiem tagad daudz vieglāk piekļūt gan pašvaldību, gan noteiktiem valsts iestāžu pakalpojumiem. Centrs nodrošina kvalitatīvu un ātru iespēju vietējiem iedzīvotājiem saņemt informāciju un pakalpojumus Jaunpilī, neizbraucot ārpus novada robežām. Cilvēks nāk un viņam nav jāstaigā pa vairākām iestādēm, pa vairākiem kabinetiem. Viņš atnāk uz klientu apkalpošanas centru un pirmkārt tā tad viņš var iegūt pakalpojumu, ko sniedz pašvaldība, uzrakstot iesniegumu vai piesakoties pie speciālista, kā arī valsts institūciju pakalpojumu. Pieprasīts pakalpojums ir valsts ieņēmuma dienesta kā ienākuma deklarācija iesniegšana, to arī mēs te pārsvarā darām. Un otrs lielākais ir valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kur ir pieejami visi pakalpojumi, ko viņi sniedz, tātad uzrakst iesniegumu un es viņus aizsūtu un tad cilvēkam nav jābrauc uz tukumu dobeli, kas mums te ir, kur bija BSA klientu apkalpošanas centri. Šī pašā ēkā otrajā stāvā mēs izvietojām tos dienas, kurus visbiežāk apmeklē. Tātad tā ir būvvalde, attīstības nodaļa, mēs ielikām arī bāriņties, kur šī te plūsma arī viņiem bija jākāp uz 4. Stāvu, tagad viss ir smuk 2. Stāvā un šī ēka mums atrisina šo te pieejamības problēmu. Atskatoties apakaļ, kā tad viss te notiekās, cilvēki ir apmierināti, viņi atnāk vienā vietā, viņiem viss ir gan var samaksāt, gan arī saņemt dažādas pakalpojumus, ko viņi ir iecerējuši vai konsultācijas. Un arī tas sociālā dienesta viss pabalsta, viss tas turpat uz vietas. Centrā pieejami valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, valsts ieņēmumu dienesta un lauku atbalsta dienesta noteiktie pakalpojumi. Iespējams saņemt konsultācijas par noteiktiem nodarbinātības valsts aģentūras, pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes, uzņēmumu reģistra valsts zemes dienesta un valsts darba inspekcijas pakalpojumiem un e-pakalpojumu lietošanu, kā arī palīdzību darbā ar datoru, internetu un elektroniskās identifikācijas vietkartes lasītāju. Ļoti daudz mēs cenšamies cilvēkus mācīt elektroniski, izmantot datoru. Tad viņi atnāk, pamācam, apmācam, parādam, kur kas jādara. Un tad nākamreiz jau cilvēks pats māk mājās visu priekš sevis izdarīt. Būtiskas pārmaiņas ir sociālā dienesta esamība pirmajā stāvā, jo tas tagad ērtāk pieejams apmeklētājiem ar dažādām pārvietošanās iespējām. Kāpņu pievērēšanu uz 3. Stāvu tagad vien aizmirsta pagātne. Izbaudam to, ka esam pirmajā stāvā, esam ērti pieejamas, ir arī iespēja iebraukt ratiņkrēslā un iespēja ienākt ar spieķu un palīgu līdzekļiem. Var cikot, nav jāpārvar šīs trepes līdz 3. Stāvam, kā tas bija iepriekš. Tā kā mēs esam neliela pašvaldība, tad mēs pašlaik gan strādājam nelielā skaitā, mēs divas pieņemam cilvēku apmeklētājus, savus klientus, mums ir mājas aprūpes darbinieks un mums ir psihologs, kas pārsvarā pieņem skolā. Valsts un pašvaldības vienotie klientu apkalpošanas centri tiek veidoti, lai pakalpojums būtu pieejamāks tuvāk cilvēkam. Arī Jaunpilī sekojot šim moto turpina sniegt palīdzību daudziem novada iedzīvotājiem.